Nu, mēs guļam šajā teltī, kas ir tieši, nu, labajā pusē. Šeit mēs ārā salikām somas, lai nav tā, ka iekšā traucē gulēšanai. Tad dosimies iekšā apstīties, kā tur izstās, kā mēs tur čučiņiem, kā saka. Reku centrā mums ir krāsnie, tam mums ir sadalīts kā vietas, kurās mēs guļam. Valsts aizsardzības dienesta karavīrs Mārcis Šneiders demonstrē telti, kurā viņš kopā ar citiem jauniešiem uzturas Nacionālo bruņoto spēku štāba bataljona ikgadējo militāro mācību Zibens 2024 laikā. Pieteicos un iestājos daļ tā, lai uzlabotu gan savu fizisko, gan morālo, gan mentālo stāvokli, jo nu, agrāk darbā sanāca tā, ka ļoti daudz tā kā, tika bojāts gan mentālais, gan fiziskais stāvoklis, daļ tā, ka visu laiku jāsēž pie datoru, var teikt, daļ tā ir no izdomēju, teiks tā, tā kā paņem to 11 mēnešu pauzīti no darba un savu fizisko formu uzlabot. Valsts aizsardzības dienestā Mārcis šobrīd jau pavadījis 3 mēnešus, tāpat kā Amanda Bekere. Es pieteicos valsts aizsardzības dienestam, lai uzlabotu savu fiziskās spējas un iegūt jaunas draugus, kā arī iemācīt tos jaunas iemaņas. Ar dienesta gaitu jaunieši ir apmierināti. Šobrīd pamazām tiek apgūtas šaušanas prasmes un viņus priecē iegūtās prasmes orientēties un izdzīvot mežā. Grūtākais bija sanāk pēdējais mežs, kur mums bija tā visa nakts jānosēž, var teikt, augšā, jādužē jāapsargā savus karoks. Teiks tā kā uztaisīts riņķis, kurā atrodas vidū karogs, un viņš jāapsargā, lai, teiks, tā pretinieku komanda neieņem mūsu karogu. Tā bija grūtākā daļa, jo visu nakti jāsēž augšā, jāsargā. Visvairāk man patīk, ka izaicina, ka spied uz pāri limitam, ka mēģina, nu, pārbauda tavas mentālās un fiziskās spējas. Militārajās mācībās Zibens 2024, kas ilgs 5 dienas, jauniešiem šajā dienā jāizpilda konkrēts uzdevums. Šodien mēs apsargājam sakaru torni, kas nodrošina sakarus starp visām bataljona apakšvienībām. Šodien sēdēsim posteņos, kuros būs jāskatās, lai neatnāk pretinieks. Un ja atnāk, tad jāziņot to vai no labās vai no kreisās puses viņš atnāk pie mums. Tad arī pārējā, teiks tā, kā komandas biedri dosies palīgā aizsargāt tieši to posteni. Abi valsts aizsardzības dienesta karavīri stāsta, ka Latvijas Republikas neatkarības atjaunošanas dienu 4. Maiju noteikti svinēs. Mēs ar ģimeni sanāksim kopā, apsēdīsimies pie viena galda un svinēsim. Svinēsim svētkus, svinēsim brīvu Latviju, brīvu dzimteni. Man patīk mana dzimtene, man patīk no kurienes esmu nākusi, kur es esmu dzimusi. Latvija ir skaista vieta. Valsts aizsardzības dienestā jauniešiem vēl būs jāpavada 8 mēneši. Lūdzu Birziņš, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.